Uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas tieslietu ministre Inese Lībiņa-Egnere. Labrīt. Labrīt. Protams, kā atceramies, ka civilās savienības regulējumam ilgstoši ir trūcis politiskā atbalsta un vairāk mēģinājumu juridiski nostiprināt neprecētu pāru kopdzīvi bijuši neveiksmīgi Saeimā. Vai jums ir 100% pārliecība šoreiz, ka pēc šīs likumprojekta pakotnes iesniegšanas izskatīšanā Saeimas juridiskajā komisijā būs Saeimas vairākums? Es paļaujos uz to, ka šoreiz, šī jau ir 9. reize 24 gadu laikā, tik tiešām mēs šo jautājumu atrisināsim. Tiesiskā, demokrātiskā valstī cilvēkiem ir jājūtas droši par to, ka viņa privātā dzīve ir aizsargāta un ka valsts arī par to iestājas. Un es par to esmu ļoti pārliecināta, ka to būtībā saprot tik viens Latvijas iedzīvotājs. Un tas ir tāds mazākais solis, minimums, ko mēs varam kā valsts izdarīt. Ko saka koalīcijas partneri, kas tomēr ir konservatīvāks spēks Zaļo un Zemnieku savienība? Šis jautājums nav ideoloģisks jautājums. Šis nav ne konservatīvs, ne liberāls. Šis ir tiešām tāds minimums, ko citas Eiropas valstis jau pagājušā gadsimta 80. gados ir atrisinājušas. Līdz ar to man tiešām negribētos teikt, ka konservatīviem spēkiem tas būtu kaut kāds īpaša piepūlu prasošs jautājums. Es domāju, ka viņi to saprot, mēs esam to apņēmušies izdarīt, jau arī valdības deklarācijā un neatliekamajos darbos, un vienot arī to izdarīsim. Ierasti šis partnerības jautājums sabiedrībā saistās arī tieši ar viendzimumu pāriem un noteikti, ka opozīcijai būs kādi iebildumi. Vai jūs esat gatavi vēl kaut ko darīt, lai pārliecinātu Saeimas vairākumu un iegūtu atbalstu šim? Ir bijušas ļoti daudz diskusijas Saeimā. Pat esmu daudzās no tām piedalījusies arī kā Saeimas deputāte. Es domāju, ka šobrīdējā opozīcija pat pēc būtības nevēlas dzirdēt argumentus, cilvēcības argumentus, demokrātijas argumentus, tiesiskuma argumentus. Tā ir tāda pretstāvēšana pēc būtības pilnīgi visam. Tāpēc es, protams, centīšos atbildēt uz visiem jautājumiem, skaidrot, kā tieši šie likumprojekti uzlabos katru iedzīvotāju dzīvi. Bet, nu, ja nevēlas to dzirdēt, tad mēs nekādi citādi arī to nevaram kā tikai vienīgi skaidrot. Īsi izskaidrot arī skatītājiem pēc būtības, ko nozīmē šāds jauns tiesību institūts, partnerību un ko šī likumprojekta pakotne arī sevi ietver. Tātad tie ir 8 likumprojekti, kuri pamato, ka pie zvērināta notāra divi cilvēki, kuriem ir tuvas attiecības un kuriem ir kopīga mājasaimniecība, viņi var nodibināt šo partnerību tā, lai valsts to redzētu, ierakstītu fizisko personu reģistrā. Un tad, kad viņi viens otram ikdienas darījumos palīdz pārskaidrot kādas naudas summas, tad tās būs tieši tādas pašas, kā ģimenē esoši divu attiecību savstarpējie norēķini, no kuriem nav jāmaksā iedzīvotāja nodoklis. Pacientu tiesību likumā nosaprināts tiesības rūpēties un apciemot un pieņemt lēmumus, ja persona nespēja tos pieņemt veselības stāvokļa dēļ. Tāpat arī citas sociālās prasības. Konflikta gadījumā, interešu konflikta gadījumā šie partneri arī dzen būs tādi, kuri nevarēs pieņemt lēmumu viens par otru, tā kā tas arī ne tikai tiesība, arī pienākumu ietverošs partnerības regulējums. Pēc būtības tādas ļoti saprotamas mazas ikdienas lietas, lai cilvēki justos droši. Atceramies šo satversmes tiesas spriesto un atzīto, ka jānodrošina juridiska, ekonomiskā un sociālā aizsardzība tiem cilvēkiem, kas ir attiecībās, dala kopīgu saimniecību un vēlas rūpēties viens par otru, vai likumprojekta pakotne tad izpildu šo? Šī pakotne tik tiešām ir tāds minimālais izpildījums, ja tā varētu teikt, es kā jurists varētu teikt, bet politiski tas ir vienīgais iespējamais, kam šobrīd Saeimā ir atbalsts. Līdz ar to, protams, ka var vēlēties vairāk, es domāju, ka par to arī būs diskusijas, bet šis ir politiski iespējamais piedāvājums. Droši vien šeit vietā būtu atgādināt, ka tie ir ne tikai viendzimumu pāri, bet lielākoties tie ir jaunieši, kas iespējams dzīvo kopā, bet negrib precēties. Vai šis attieksies arī, piemēram, uz ģimenēm, kas ir, nu, teiksim, vientuļā māmiņa kopā ar savu māti, piemēram, kas ir vecmāmiņa mamma un tad bērni? Tātad šis attiecas tieši uz partnerību kā partnerību. Divi vīrietis un sieviete, divi viena dzimuma partneri, kuri vēlas kā pāris nosaprināt partnerību. Visas citas ģimenes, kurās nav šo pāra attiecību, bet ir kopdzīve ar vecākiem, ar vecvecākiem, ar citiem ģimenes locekļiem. Tās attiecības, kā mājasaimniecības attiecības, tiek aizsargātas sociāli citādi. Šeit mēs runājam tiešām par pāriem. Šeit mēs izpildām satversmes tiesas spriedumu tajā sadaļā, kur ir runa par pāru ģimenes vai privātās dzīves aizsardzību.
Tikmēr šodien izskatīšanai valdībā tiks virzīts jautājums par Stambulas konvencijas ratifikāciju vai ratificējot Stambulas konvenciju nekādā mērā netiek pārkāpts satvērsme arī par ko, protams, ir tās bāžas no atsevišķos argumentos. Satversmes tiesa ir savā spriedumā skaidrojusi visus šos mītus, ka tā devētā Stambulas konvencija nekādi nav pretrunā ar satversmi vai satversmes 110. Pantu, kurš aizsargā laulību, savienības ar vīrieti un sievieti. Līdz ar to nav nekādu bažu, ka Latvijai ratificējot šo konvenciju būtu kaut kādā ziņā satversmes vērtības pārkāptas vai kā citādi tas, ko mēģina šobrīd no šīs konvencijas izstāstīt. Konvencija ir par to, ka mēs kā valsts iestāsimies stingri pret vardarbību, aizsargāsim personas, kuras cieš no vardarbības, varmākas izolēsim un citi ļoti svarīgi jautājumi. Līdz ar to satversmē tieši tas ir nostiprināts. Mēs gribam aizsargāt savus cilvēkus, tāpēc arī šī konvencija un satversmes tiesas spriedums par to ir pilnīgi skaidrs. Latvija šo konvenciju var droši parakstīt, tā ir nevien nav pretrunā ar satversmi, tā ir pilnībā atbalstoša un vēl vairāk pastiprina satversmes esošās vērtības. Vēl kāds jautājums par iniciatīvu liekt Latvijā uzturēties automašīnām ar Krievijas numurzīmēm. To šodien skatīs arī Saeimas atbildīgā komisija. Ikdienā mēs tiešām ļoti daudz šīs automašīnas varam redzēt, un droši vien, ka sabiedrībā ir jautājumi par to, kā no viņām, es negribu teikt atbrīvoties, bet, teiksim, liekt tiešām uzturēties Latvijā. Vai ir izvērtēti visi šie potenciāli tiesiskie riski un aspekti, kas iekļauj šo mašīnu? Mēs pie šī regulējuma strādājām vairākas ministrijas kopā. Gan tieslietu ministrija, gan satiksmes ministrija, gan iekšlietu ministrija, gan ārlietu ministrija, jo tas skar ļoti plašu to lauku, jo mums jau visu laiku bija spēkā ceļu satiksmes likumā, ka automašīnas, kuras nav Latvijā reģistrētas un kuras iebrauc no trešajām valstīm, ne Eiropas Savienības valstīm, ir jāpārreģistrē šeit Latvijā un bija naudas sots par to, ka to neievēro, bet pēc būtības tā norma bija uz papīra, bet ikdienā šīs automašīnas netika pārreģistrētas un ļoti ilgstoši atradās šeit, pārkāpa ceļu satiksmes noteikumus. Šis regulējums ir atrasts tāds, lai arī dzen ievērojot to, ka fizisko personu īpašuma sankcijas Krievijas federācijas pilsoņiem ir spēkā, tad šeit ierodoties, ja viņi automašīnu 3 mēnešu laikā nepāreģistrē, bet piedalās ceļu satiksmē, tad šo automašīnu var konfiscēt. Tas ir pilnībā atbilstoši Latvijas saistībām, šobrīd esošiem sankciju režīmam, kā reakcija arī dzen uz šo pilna mēroga uzbrukumu Ukrainai, ko agresīvi Krievijas federācija īsteno. Ir kāds aplēsts, cik daudz šādu transporta līdzekļu mūsu valstī ir? Mēs zinām tikai tos skaitļus, kuri ir fiksēti pie dažādiem ceļu satiksmes pārkāpumiem, par to var tad vairāk arī satiksmes ministrija un CSDD informēt, bet šo automašīnu ir ļoti daudz, jo mēs saprotam, ka viņas var ieplūst arī no citām Šengens valstīm, kur mums nav robeža kontrola, ja Krievijas robeža šobrīd tiek stingri kontrolēta, protams, šīs automašīnas Eiropā ir daudz. Vēl pieejamā informācija liecina, ka Šveices advokāts Rudolfs Meroni joprojām nav izpildījis pirmās instances tiesas spriedumu un nav nodevis nodrošinājumu valsts aģentūras pārvaldībā bijušā Ventspils mērā Ivara Lemberga un viņa radinieku īpašumu. Vai ir kādas pazīmes, kas liecina, ka valdībai kopumā ir kāds plāns, kādā izpildīt no vairāku gadu seno tiesas lēmumu valstī pārņem savā pāraudzībā arestēto mantu? Tātad šis ir tāds mantojums, kurus esmu pārņēmusi tik tiešām ilgstoši gadu desmitiem jau vēl šis process. Mēs tieslietu ministrijā esam izvērtējuši, sagatavojuši grozījumus likumā. Tie ir saskaņot ar citām ministrijām. Šobrīd ir aplēsts, cik tas budžetā varētu maksāt, lai šos īpašumus nevien vienkārši fiksētu, bet arī uzturētu, lai tie nezaudētu savu vērtību. Cik ir šīs aplēses finansējumam? Ap 1,5 miljonu. Un tad arī, dzen, tad mēs jau virzīsim tuvākajās dienās. Man arī mūsu kolēģi apliecināja uz ministra kabinetu, lai varētu arī pieņemt Saeimā. Bet tas ir bijis ilgstošs darbs. Runa ir par šo kapitāla sabiedrību posesoru, kas varētu arī tad arī šo uzraudzību veikt. Kādēļ ir izveidojies šāds mantojums, kā jūs sakāt, jo tieslietu ministrijai bija uzdots izstrādāt regulējumu arestēt kapitāla daļu pārvaldībai, un termiņš tur pamatīgi nokavēts? Tāpēc, ka tieslietu ministrijas pārvaldībā nav šādas institūcijas, kas to varētu izdarīt.
te ir posesora, ir saistīts ar ekonomikas ministriju. Bet uzdot tieslietu ministrijai tāds interesants aspekts, ja nav viņiem iespēja to realizēt. Tā ir bijusi iepriekšējā valdība, vēl iepriekš iepriekšējā valdība, kur to ir uzdevusi. Saka, tas ir mantojums, kuras cenšos izpildīt pēc labākās sirdsapziņas, augstākajā kvalitātē, lai to nevarētu pēc tam apstrīdēt un tas neradītu kaut kādas problēmas izpildē. Bet tad jums kā ministrei šajā valdībā ir tā pārliecība, ka to izdosies arī mainīt? Jā, noteikti. Šis uzstādījums man ir ļoti, ļoti svarīgs, bet lai tas tiktu izdarīts arī tiesiski, nevien tikai vienīgi politiski. Protams, jā, skaidrs. Paldies par dažādas tēmas, mēs šorīt izrunājām. Paldies par sarunu un sekosim līdz arī ar šīm likuma projektiem par partnerības likumu, arī par Stambulas konvencijas ratifikāciju. Paldies par sarunu. Paldies. Ines Lībiņa Egnere, tieslietu ministra šajā rītā pie mums rīta panorāmā.